Tagad es pieteikšu, man ir jāpiešķir viena meitene, kurai vairs nevajag, manuprāt, vairs nevajag mācīties. Viņa ir tik gudra, tik jauka, tik burvīga. Visa karaļa pasaule viņa zina un brīnās un nesaprot, kā viņa to dabūt gatavu. Es arī to nesaprotu. Es viņu ierodzīju 4,5 gadi apakaļ. Un viņa man atzinās, ka es esmu vienīgais, kuru viņa lēnca. Un tad viņa tiknāk un lai pasaka, kā viņa man ir tur lēnca. Bet es to atceros, jo. Viņa ir pat uz masāžu, kā speciāli atnākuši ar klādi. Ar džini tu kopā. Abas divas man tad visu kaut ko stāstīja. Nu, es tur arī nemasēju īpaši. Tā kā tā, nu, sapratāt, kas tā, kur meitene, lūdzu, Vinete, nāc. Glāb, man ir nav jau šo veikt. Paldies, Jāni, par tik interesanto pieteikšanos, par cik tu man teici, ka man neapstāst, kā es tevi lencu. jā, pirms es izdomāju, ka es negribu nevienu lenkt, man bija jālenc, jo nebija citas iespējas, kā attīstīt biznesu, principā. Un radošums man ir tā stiprā puse, tagad es viņu izpaužu vairāk vai mazāk internetā. Tad, kad es izdomāju, ka es nevienu nelenkšu, tad es sapratu, ka man jābūt redzamai savādāk, un tad es pārgāju to visu. Pārgāja savu darbību, pārcēla internetā, bet sākumā bija tikai cilvēki. Ja, tos, kurus es pazinu, ar kuriem dzīve saveda kopā. Un īstenībā ir tā, ka tagad tu esi gatavs un atvērts un saki, jā, es šito darīšu, tas būs mans biznes, es to gribu un darīšu. Un tad dzīve arī piespēlē tos cilvēkus un īstenībā tad, kad es to izdomāju, es nevienu no jums vispār nepazinu. Nu, tā kā nevienu. Šeit nav neviena mana bērnības drauga, neviena mana radinieka, šeit nav manas mammas, šeit nav mana tēta, šeit nav mani bērni, šeit nav neviena, kurus es pazinu pirms tam. Un tāpēc man bija jāiepazīstās ar jums. Un kā es varēju to izdarīt? Es tikai varēju to izdarīt, izejot no savas komforta zonas, aizejot uz masāžu pie nezināma vīrieša, jo es zināju, ka viņš lauž tos kaulus, un es viņam uzreiz atnācu, es teicu, jā, tikai tu mani neaiztiec. Atceries, ja, ka es atmāju, tu beidz runāt par telefonu, es par tevi stāstu. Atnāk, es masāšu, cipa nemasē mani, ja? Es tev samaksāšu, bet paklausies, ko es tev gribu teikt. Bet īstenībā bija tā, ka viņš klausījās un beigās saprat, viņš neko. Vai nu viņš tēlo muļķi, vai viņš neko nesaprot. Bet viņš visu rakstīja, man liekas, savā cietajā diskā palēnām. Un jā, šobrīd ir, viņš ir, viens bija Juris, kas ir mans jau sudraba meistars, jā, līdzgājais un otrs, ir Jānis Dēselītis, jā, viņš arī ir meistars jau, viņam ir ļoti jau plaša struktūra, un viņa tādā stiprā puse, varētu teikt, ir savest kopā īstos cilvēkus, lai viņi parunājās. Tu parunā ar Vinetu, tu parunā ar Vinetu, skaties, kāda man te meita, parunājies ar viņu, parunājies ar viņu. Un viņš to vien darīja, viņš ļoti skaistīvāk menedžē, bet viņš arī ļoti labi uzstājās. Viņa anekdotes ir slavenas visā Koraļa klubā, jau tā, ka viņa apbalvoja par briljanta direktoru, bija atbraucis kompānijas ģenerāldirektors, un viņa runa sastāvēja tikai no anekdotēm par seksu. Bet visi viņu atcerās, man liekas, tā bija labā, un tas vienkārši bija. Visi pamodās. Jā. Visi pamodās. Nu, lūk. Mana runa, kā tu nepateici, kāda man tēma? Nu, būtībā, mana tēma ir pirms pusdienā, visi grib ļoti noteikti ēst, jā, jau nevar sagaidīt, tāpēc es ļoti nekvēršos, bet es tomēr gribu pateikt kaut ko jums, jo man ir ļoti daudz, kas sakāms, jā. Ja man ļautu vaļu runām, es noteikti runātu, varētu runāt visu dienu, jā, visu nakti,
bet šodien man ir tikai 15 minūtes, kuru laikā es gribu kaut ko jums būtisku pateikt. Es nevarēju, diemžēl, atrast, mana tēma ir kļūsti sava labākā versija. Ja? Tā ir tā pirmā daļa, ko es gribēju pastāstīt. Un ko tas nozīmē? Ja? Man, protams, tas tā lielīgi skanas, ka es tagad esmu sava labākā versija vai kaut kā tam līdzīgi. Bet būtībā tā es arī jūtos. Un ja es tā jūtos, tad īstenībā tā arī ir. Varētu man to bildīt pirmā? Tad, kad es atnācu šīs fotogrāfijas, man liekas, es īsti nekad neesmu rādījis vienā lekcijā tikai. Ja? Tātad es atnācu, es sastapu šīs zināšanas pirms 12 gadiem, rekādā es biju. Nu, tāda sagurusi. Drūma, 35 gadus, it kā jauna sieviete, kura bija jau diezgan tādā depresīvā situācijā, tāpēc, ka man nepatika iet uz manu darbu, kur es jau biju gājusi ļoti, ļoti ilgi. Nē, man patika iet uz darbu, bet es nejūtu tur vispār nekādu gandarījumu atrasties. Es nevarēju saprast, kāpēc es vispār tās visas iespējamās lietas tur veicu, kāpēc es to daru, kāda tam ir jēga. Man bija tāds meklējuma posms, ka es īsti nevarēju saprast, kāpēc es sāku jūsties tik slikti, gan tajā jomā, ko es darīju, nu nebija tas piepildījums, gan arī tīri fiziski. Ja? Man bija ļoti daudz veselības problēmas, kuras varbūt nebija tādas, nu, ka es tur nevarēju no gultas piecelties, bet es viņus jūtu. Jā, es ļoti daudz jūtu šīs problēmas sevī, un es nevarēju saprast, kur tad ir tās atbildes. Un tad man ir tāds, nevis ir, bet bija krustāvs, kurš nomira tieši pirms 12 gadiem. Es biju viņa bērēs, un es parasti, es tā biju iedomājusies, ka nu, man ir krustāvs, bet viņš man nekad dzīvē nekad neko nebija uzdāvinājis. Un es domāju, visiem ir tādi krustāvi labi. Ja, kuri kaut ko dāvina dāvanas tiem bērniem un tā. Man arī tētis neko nedāvināja. Un tad es tā, nu, man likās, ka mana dzīve ir apdalījusi šajā jomā ar dāvinām un ar tuviem cilvēkiem. Nu, lūk. Un viņu bērēs, iedomājieties, es saņēmu pašu gandrīz vai vērtīgāko dāvanu savā mūžā informāciju par dzīvu ūdeni. Jo es tur satiku vienu dāvu. Un es viņai prasīju, ko tu nodarbojies, viņa pateica tikai divus vārdus – dzīvs ūdens un man kaut kas intuitīvi. Es nebiju izlasījusi nevienu grāmatu, es nebiju klausījusies nevienu gudru lekciju. Man neviens nebija neko, man nebija nekāda vispār pamatojuma ticēt viņai, bet es sapratu, ka man to vajag. Ka man to dzīvo ūdeni vajag un visus tās burciņas, es ieraudzīju tās burciņas, Man bija uzreiz tā, ka man viņas šodien vajag. Es viņam saku, pārdod man kaut ko, es nopirkšu šodien, doču. Un viņa man saka, nē, man nekā nav. Es domāju, skupule. Nu, es domāju, viņa laikam tur pati dzer to visu. Viņa man saka, aizrauksi uz Rīgu, aizēja tur miera ielā ir tāds veikals, un tad tur pērts. Es domāju, ko man pirkt? Viņa saka, nu, sāc ar ūdeni. Nu, tad es ar viņu arī sāku. Un interesanti bija tas, ka es to ūdeni sajūtu jau otrajā dienā. Man likās, ka man pilnīgi tikai pavarās kaut kas. Pavarās vispār nu, kaut kā tā kā tāds vāks. Pamazām sāk ņemties nostas vāks, un tu sāc lēnā garā kļūt, iespējams par to, par ko tu varētu kļūt, ja tu šo savu šūnu ieliktu tādos apstākļos, kuros viņai būtu komforta. Tā to varētu nosaukt, ja? Tagad jau mēs to stāstam un runājam koncepciju ļoti daudz gudros vārdos un izstāstam un pamatojam zinātni un tā tālāk un tā tālāk. Bet tad es vienkārši to jutu, ja? Jo es nezināju neko, ja? Par to. Man bija tikai tās manas sajūtas. Un kas tad notiek pēc tam? Tā tik liekās, es atnācu te padzert ūdeni. Bet beigās mana dzīve izmainījās vispār pa 180 grādiem, jā. Nu, tas ir tātad pirms 12 gadiem, pirms 9, pirms 6, un varbūt uzliekam to jautrāko, nu, nākošo, jā. Nu, tas ir pirms 3, pirms gada, un šis ir 2020. Gads. Nu, te jau var redzēt, jā, nu, pēc tā sejas izteiksmes un acīm, jā. Nu, ka tās acis mirdz, ka tu esi atradis to savu vietu, savu to misiju. Un sanāk tā, ka ne jau mēs, ka mēs visu mūžu, mēs nevis ejam kaut kur pasaulē mēs ejam, ja? Un cenšamies kaut ko tur
izdomāt un ieraudzīt un iemācīties un sastapt kaut ko tādu, ja, kas mums dotu to piepildījumu vai harmoniju. Bet īstenībā ir tā, ka tu visu mūžu īstenībā ceļo pats pie sevis. Pie tā, kas tu biji, tad, kad tu piedzimi, es īstenībā meklēju pašu pirmo bildi, gribēju atrast manas laimīgās acis bērnībā. Nu, ka tu tāds piedzimis, nu kā bērni, ja? Ka tu vienkārši ej, un, viņa, un tev ir vienalga, cik reiz tu kritīsi. Tāpēc, ka viņš tu celies un atkal ej. Un neviens bērns vēl nav dzīvē pateicis, es vairs neiešu, tāpēc, ka redz, es kritu, nokritu, ja? Un tā fantastiskā sajūta, ka tu vari būt jebkas. Tu vari būt aktrise, tu vari būt dziedātāja, tu vari būt pasākumu vadītāja, tu vari būt ārste, kurš ir spēlējis ārstus. Un tev ir viss skaidrs par šo pasauli, bet kaut kā mēs gadiem ejot, mēs aizējam prom no sevis. No tās pārliecības, no tās ticības, ka tu esi viss. Ka tu esi viss un ka tu vari visu. Ka tu esi Dievs. Nevis tev ir jāmeklē Dievs, bet ka tu esi. Tāpēc, ka tava daļa ir viss saistīts, visi cilvēki ir saistīti, un visa pasaule ir saistīta, un mēs neesam nekas cits kā daļa no šī lielā, no šīs gaismas. No gaismas un enerģijas. Un tas ir viss. Un korāļu klubs ir vienkārši unikāls instruments, kā atrast sevi. Tāpēc, ka gadu gaitā, ja, nu, kā tajā pirmajā fotogrāfijā var redzēt, ka cilvēks ir sakrājis daudz ko sevī. Bet tie jau nav tikai kaut kādi mēsli, toksīni vai parazīti, vīrusi, kam ir zemes vibrācijas. Ja, zinat, visi, ka parazītiem ir ļoti zemes vibrācijas, un tas arī mūsu grau lejā. Ja? Kā saka, suņi tas ap kosmosu, viņi starp tuju. Ja tev ir reāla kanalizācija aizdambējušies, tu nevari būt kosmonauts. Nu, ir jāsāk ar visu elementārākajām lietām, ka tu tā kā izņem, iztīri no sava ķermeņa šos te visus, ja, ko es jau nosaucu, ko es pieminēju šajā lekcijā arī par parazītiem. Jā. Bet tu arī iztīri ne tikai to, tu ar šiem produktiem tu iztīri šo te visu veco informāciju. Ja ūdens sastruktūrē, ja, ja mūsu korāļu ūdenim ir paleo atmiņa, tātad tas nozīmē, un viņam ir 10 000 gadu veca informatīvā atmiņa. Tas ir ļoti nopietni, to zinātnieki ir pierādījuši. Bet mēs to varam tikai sajust, ja? Kāpēc mēs dzīvniekam iedodam vienu dzīvu ūdeni un vienu nedzīvu, ja? Viņš izvēlēsies šo te dzīvo, tāpēc, ka viņš jūt šīs te vibrācijas, ka tā ir tā matrica un pasaulē jau ir tikai ļoti maz tādu produktu, kas iedod šo te matricas atmiņu, šo te paleo atmiņu, kas spēj mūs te absolūti nogājušos no programmas kaut kā atgriezt atpakaļ uz šī ceļa. Un tas ir tik interesanti, ka mainās visa tava domāšana, mainās fiziskais ķermenis, mainās domāšana, parādās šī te enerģija. Bet enerģija jau nav domāta, lai mēs viņu vienkārši iztērētu. Aiziet uz ballīti, piemēram. Un arī labi šeit tad vajag, ja, failus iztīrīt, bet pa lielam. Vai stundām tur nezinu, ko darīt, kaut kādas bezjēdzīgas darbības. Enerģiju tev dod, lai tu radītu. Un naudas ekvivalents ir tieši tas, cik daudz tu esi radījis, un ko tu esi radījis, un ko tu esi izdarījis ar to enerģiju. Bet es vienkārši viņu notērējis, noskatoties katru vakaru kaut kādu filmu, ja? Indriņa teica, celieties 2 stundas ātrāk, jums būs 2 brīvas stundas, ja, katru dienu. Bet ja mēs izslēgtu tās darbības, kas mums atņem enerģiju, mums arī būtu ļoti daudz enerģijas, ko mēs varētu patērēt radīšanai. Un tagad tu kļūsti radītājs, un tu saproti, ka tu to gribi, ka tu to vari, ka tu to, kad īstenībā tas tev ir jātev. Rāli! Man vakardien bija tāda sajūta, es klausījos runas, ja, tur vieniem vienkārši neiet kaut kā dzīvē cilvēkiem, ja, viņam tur biznes nobruka, un tas notika, un tas, un man tā meitene prasa. Kā tu domā, kāpēc viņiem tā neveicās? Bet mana pārliecība ir tā, ka būtībā visas krīzes dzīvē ir tikai, lai augtu. Jo mēs jau te neesam nākuši tusēt pa lielam, mēs esam nākuši attīstīties. Un tad vienkārši ir jāizvēlās šis ceļš, kurā jomā tu
tu to pielietos, to savu potenciālu, to savu atvērušos enerģiju, ja? To labo pašsajūtu. Ja? Jo kamēr tev ir slikti, tu jau nevari radīt. Tu vari radīt tikai sāpes un problēmas, pat sev un arī citiem cilvēkiem. Nu, lūk, un nākošā sadaļa esam gribu izstāstīt par vienu zinātnisko pētījumu. Es jau to esmu daudz savās jau lekcijās stāstījis, bet es izstāstīšu. Kad īstenībā ir pierādīts, ka mēs varam paši mainīt savu gēnu darbību. Un kā tas notiek, ja? Tātad ASV profilaktiskās medicīnas institūta zinātnieki ASV. ASV ir ļoti daudz naudas, ko viņi daudz tur arī tērē visādos pētījumos, ja? Viņi bija ņēmuši vīriešus ar prostatas vēža risku, kuri bija atteikušies no medicīniskās iedilgšanās un ievietojuši viņus 3 mēnešus labvēlīgā vidē, citā vidē. Viņiem lika meditēt, viņiem lika veselīgi sportot, viņiem deva visādu ūdeni un uzturu, es nezinu, vai uzturu pamādinātājs, bet tur bija rakstīts sabalansēts uzturs, jā, nu tur tad noteikti arī mēs, teiksim, runājam par to, kad kaut kāds dzīves ēdiens, jā, jo mūsu īstenībā burciņas un budelītes tā ir tāda dzīves vaigēšana, jo tur principā ir šie te dabas produkti, kas ir speciāli saglabāti, lai mums iedot šo te visu vērtīgo, jā. Un ko viņi bija secinājuši? Pēc 3 mēnešiem beidzot šīs te grupas analīze, viņi bija, un veicot arī prostatas biopsiju, ģenētiķi konstatēja, ka bija notikušas izmaiņas. Ne tikai viņiem bija zaudējuši svāru, viņiem bija normalizējies asins spiediens, viņiem bija uzlabojušies vispār visa tā pašsajūta viņu kopējā, ja? Bet bija arī notikušas izmaiņas gēnu līmenī, un aktivitāte notikusi 500 gēnos. 48 bija sākuši darboties, bet 453 bija izslēgušies. Tātad tie, kas par veselību profilaksi bija ieslēgušies, un tie 453 bija izslēgušies. Ko šī informācija mums dod? No to, ko mēs jau varam novērot ikdienas, ja, ka mēs esam paši savu dzīves radītāji. Mēs ar produktiem mēs nevis vienkārši tur kaut kādas burciņas, bet tas jau ir reāli dzīvāk. Mēs varam paši ieslēgt šos te savus gēnus. Un kā Hipokrāts mums teica, ja, ka, lai uzturs ir jūsu zāles, un zālēm ir jābūt jūsu uzturam. Un kā Jānis saka, tikko kā sāku dzert dzīvu uzturu, ēst, ja, tā man pazuda apetīti, jo šūnai jau viss pietiek. Viņa jau visu no dabas tikai var paņemt. Ja, viņa nevar paņemt no tās plasmas, ko mums ražoja, kas ir pilni veikali. Ja, plasmasa. Nu, lūk, un šādā veidā mēs varam... Šādā veidā mēs arī izmainām to savu dzīvi. Un šādā veidā mēs radam šos te notikumus. Un šādā veidā mēs arī piepildām savus sapņus. Un beigu beigās, tā kā visi te saka pārsvarā, ka nu, tikai man liekas, Arnita vienīgā bija atnākusi. Es tieši īstenībā meklēju tādu cilvēku, kā viņa zumē, kurš uzstāsies un parunās par profilaksi. Nu, kad vienkārši cilvēks ir izdomājis, ka viņam ir jāattīrās, cik tas ir fantastiski. To varētu izdomāt visi jaunieši, un to jau darīt no bērna kājas, ja? Bet būtībā praktiski visus arī mani šeit ir atradušas ļoti dziļas veselības problēmas. Ja? Tātad problēma ir kas? Iespēja. Vislielākā iespēja, kura mums ir šeit dzīvē jāizmanto. Tā kā paldies jums visiem!